Re, viss ēters ir te! Šovakar Latvijas pilīs un muižās būs leģendu nakts. Šā gada tēma ir brīnumi, maģija un zinātnes atklājumi. Šī ir 11. reize, kad asociācija organizē šādu pasākumu. Paredzēti dažādi priekšnesumi un pārsteigumi pilīs un muižās teju visā Latvijā. Tēma ir burvestības, burvju triki un dažādas tādas lietas, kā tas ir ne tikai kā 19. Gadsimta, kad teiksim, bija muižu uzplaukums, tad burvestības bija arī zinātne. Līdz ar to tā ir ne tikai maģija un burvestība, bet arī zinātne, dažādi zinātnes atklājumi. Un, protams, arī citi stāsti par muižu dzīvi, vēsturi un cilvēkiem, kas tajā dzīvojuši. Šajā leģendu naktī būs iespējams apskatīt ap 30 pilīm un muižām visā Latvijas teritorijā. Paredzētās aktivitātes iespējams aplūkot mājas lapā Pilis.lv.